šodien laiks Latvijā būs saus un nokrišņi nav gaidām, bet tālākajās dienās gan ir gaidāms gan lietas, gan slapšnieks, gan arī sniegs. Bet, tas bet. Jā, vienmēr bet. Bet vairāk arī par šī brīža situāciju. Piekrastē gaisa temperatūra šorīt no rīta svārstās ap 0 plus 2 grādiem, bet nedaudz augstākas ir vietām valsts vidienē un valsts austrumos. Tur termometrs stabiņš noslīdējis zem 0 grādu atzīmes. Un pūš arī brāzmaiņas dienvidrietumu vēju. Piekrastē šobrīd vēja brāzmas līdz 17 metriem sekundē, bet laiks Latvijā šobrīd no rīta ir sauss un debesis vietām arī skaidrojas. Dienas laikā mazāk mākoņu būs valsts austrumos, bet tur gaidām arī vēsāka diena gaisa temperatūra austrumos no 0 līdz minus 2 grādiem. Kamēr citviet Latvijā 0 plus 3 grādi un arī dienas laikā ir gaidāms brāzmaiņas vējš piekrastes rajonos.